Re! Viss ēters ir te! Un šobrīd mums ir laiks sumināt kādu jubilāri, jo tieši šodien apaļu 80 gadu jubilē atzīmē Latvijas kultūras dzīvē nozīmīga personība tautas deju ansambļa Zelta Sietiņš, dibinātāja un mākslinieciskā vadītāja, deju skolotāja un horeogrāfe Baiba Rasma Šteina. Viņas vadībā deju un arī vērtību izglītības pamats ir ielikts tūkstošiem audzēkņu. Un savu latviskās kultūras misijas darbu viņa turpina arī tagad, jau vairāk nekā 60 gadus būdama skolotāja. Baiba Rasma Šteina esam šobrīd sazvanījuši. Labrīt! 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 Sirsnīgi sveicieni no mums un visiem Rītpanorāmas skatītājiem jums šajā lieliskajā apaļajā jubilejā. Paldies! Kāds jums ir dzimšanas dienas rīta noskaņojums? Starp citu, vai mēs esam pirmie, kas jums pie durvīm ir pieklauvējuši pie telefona klausulas, vai esat jau varbūt jau paspēt sasveikt agrākā rītā? Jā. Nu, es neizlikšos visi tie, kas mani pazīst, tie zina, ka rīts nav mans, jā, jo es esmu absolūta pūca un patiesībā pamodas es esmu tikai tāpēc, ka man ir teica, bet es gribētu izmantot šo iespēju pateikties visiem tiem cilvēkiem, kas mani šodien sveic, kas ir ar mani bijuši visus šos gadus kopā, par kuriem es brīnos, un kuri mani ir izveidojuši par tādu, kādu es esmu. Ja? Jo man liekas, es domājot par saviem gadiem, es brīnos, es man nesaprotu, kā to var nocīvot, un es saprotu, ka tik tiešām tas ir to cilvēku un to ļaužu, sākot no manas ģimenes, no maniem kolēģiem, kuri ir bijuši kopā ar mani, tādu no es esmu, es neesmu pūkains jēriņš, nu tāda es esmu, droši vien es tāda arī palikšu uz visiem laikiem, kas man vēl ir atlikuši. Es ceru, ka viņi pietiks. Mēs esam tiešām ļoti, ļoti pateicīgi un mēs ļoti novērtējam, ka jūs pamodāties, piecēlāties, nu tomēr neierasti. Agrā rītā šī mūsu zvanadēļ, bet sakiet, lūdzu, dzimšanas dienās. Kas ir tie brīži, ko jums pašai vislabāk, uz ko patīk atskatīties un ko patīk atcerēties? Ko man patīk atcerēties? Nu jā, dīvaini tas, kad ir pienāko tādam vecumam, gribas atcerēties tādus senākus laikus, jā. Un tie ir visi, kā es jau teicu, tie ir tie cilvēki, ar ko es esmu bijis kopā. Un tiem es esmu pateicīgi, tos man gribas. Nu, protams, man gribas atcerēties arī tagad, es skatos tik daudz šie uzvedumi, kas ir bijuši. Bet būs vēl, man galvā visu laiku rosās domas, ko mēs vēl varētu darīt, tad, kad beigsies šis, nu, patiesīgi tāds jocīgs, neparasts laiks priekš mums, bet viss būs labi. Turamies pie veselības un pie dzīves prieka. To es gribētu visiem novēlēt un sev arī. Noteikti arī paldies par šo vēlējumu. Starp citu, vai jums ir kaut kāds laiks, kad ir tagad jau daudz atliek pasākumus un ieplāno vēlāk, vai vasaras izskaņā varbūt, vai rudens pusē, kad ir plānot ir lielā torte kopā ar dejotājiem, balle beigās un varbūt arī kāds uzvedums tiešām? Nu, mēs vienkārši ceram uz rudeni. Mēs zinām, kad rudenī mums jau būs pasākumi, un mēs ceram uz nākošo gadu, kad būs dziesmu svētki. Vienkārši jādzīvo ar tādu cerību un jābūt ir apmierinātiem ar to, kā ir. Es tā domāju, nevajag žēloties no Dieva puses. To nevajag paskatāties, cik tie bērni ir priecīgi, kad viņi var kustēties. Paldies jums par šo sarunu. Tik tiešām enerģija var smelt no bērniem un enerģija var smelt arī no jums. Paldies, ka to dāvājat visiem saviem audzēkņiem. Un arī mums, protams, Rītpanorāmas. Es domāju, ka mana paudze, ja, šī kara laika bērnu paudze, mēs visi patiesībā esam tādi. Ja? Mēs vispār esam stipri, turamies.